Lai arī aizvadītā vētra Madonas pusē īpašus postījumus nav nodarījusi, kārtējo reizi Ļaudonas pagasta centrā krītoši koki pārrāvuši elektrības līniju. Ļaudonieši uzskata, ka bīstamie vadi pa zemi šobrīd nemētātos, ja būtu sakopta līdzās brauktuvei esošā teritorija. Iedzīvotāji uzskata, ka lūstošie koki ne tikai apdraud elektrības vadus, bet arī gājēju un braucēju drošību, bet nekoptā teritorija nedara godu pagasta centram. Sauvaļas džungļi! No otras puses, laikam, tur ir kaut kāda laipa, kur es vienreiz mēģināju paiet, un tam man bija pilnīgi tāda sajūta, ka vai tiešām tā ir Ļaudona, kur es esmu nonākusi, ka bija tāda sajūta, es mūža meža vidū. Bet, nu, es tā vienmēr esmu domājis, kam tā teritorija pieder un kas par viņu ir atbildīgs, jo kad reizņa tā, kad otrā pusē tika parks izkopts, nu, tad ir tāds ļoti liels kontrasts. Es nedomāju, ka šī būtu jābūt parkam ar soliņiem un tādam, nu, ļoti, bet tas, ka elementāri varētu būt, nu, kaut vai, lai šie koki nevar būt bīstami kādiem garām gājējiem vējainā laikā, kad, nu, pat nesam bija, tas būtu, es domāju, ka tas gan būtu vajadzīgs, jā. Diezgan tāda bīstama, jā, ir ievērojis, ka diezgan bieži tie lūst arī koki un tie zari un pārvaru tos elektrības vadus. Nu, laikam nevienam nav skāris to, skādi nav nodarīta, bet nu, diezgan tāds nesmuks, nesakupts. Minētā teritorija nepieder Ļaudonas pagastam, bet gan ir dabas aizsardzības pārvaldes īpašums un uz pagasta aicinājumu to sakopt, aizpagājušajā ziemā atbildējusi, ka uz šo teritoriju nevar tikt attiecināmi pašvaldības saistošie noteikumi par zāles un krūmu nopļaušanu, jo tā ir redz biotops. Ap 80 gadus vecas lapjā gārša ar melnaukšņiem un šādā vidē kopšanas darbi var pasliktināt biotopa kvalitāti. Tur ir tāda lieta, ka viņš varbūt netiek kops tāpēc, ka tas skaitās īpaši aizsargājums meža biotops, kuru tā gudri sauc aluviālie krasmalu un palieņu meži. Un šādu biotopu ir Latvijā ļoti maz. Pagasta pārvalde uztrauc regulārie zaudējumi, atjaunojot apgaismes līniju, kā arī tas, ka iebraucējiem paveras visai nepievilcīgā ainava. Pagastmājā uzsver, ka pagasts neiestājas pret dabas aizsardzību, taču pagasta centrā šāda ainava nav pieļaujama. Ja jau šis ir tik unikāls biotops, tad vajadzētu sniegt informāciju sabiedrībai, ne tikai tikšanās reizē uzdāvinot biotopu rokas grāmatu, uzskata pagasta pārvaldniece. Bija tādā vizītē pie manis darbinieki no dabas aizsardzības pārvaldi un arī pasniedz dāvanu tā kā izglītošanai. Lūk. Aizsargājumie biotopi Latvijā noteikšanas rokas grāmata. Esmu tur atzīmējusi, kurš tad ir tas brīnums, kas mums tur ir Ļaudonā. Visādi citādi, jo neesmu pret dabas aizsardzību, daba ir jāsaudzē un viss ir kārtībā, bet nu, tur kaut kādam līdzsvaram droši vien ir jābūt. Tomēr izrādās, ka dabas aizsardzības pārvaldes plānos ir Ļaudonas retais biotops. Kohēzijas fonda projektu ietvaros paredzama gan izziņas takas atjaunošana, gan citi darbi, kas nāktu par labu ainavai, kādu to vēlētos redzēt vietējie iedzīvotāji. Tur būs tāda mācību taka skolniekiem, kur viņi varēs pārvietoties un redzēt, kāds izskatās dabīgs šis retais biotops. Raksturīgs viņš ir ar to, ka tas ir slapjais mežs, kuram cauri tek upīte. Un ir ļoti daudz šādu mitrāju mežu, kuri nav raksturīgi tā kā tieši šeit Ļaudonā. Nu, tur būs arī iekārtots izziņas stends, kas informēs par nu, šeit sastopamām dabas bagātībām. Lai arī dabas sargi nesola, ka Svētupes krasts varētu izskatīties kā talkās sakoptā estrādes vai pašu biroja apkārtne, cerēsim, ka jau nākamgad Ļaudonas centrā ik viens varēs pārliecināties, ka šeit atrodas unikāls Eiropas biotops, nevis pagasta pārvaldes nolaidība.